Re, viss ēters ir te! Šodien sācies ieguldījuma pārvaldes sabiedrības Indexo akciju sākotnējais publiskais piedāvājums jeb IPO. Iegūtās investīcijas Indexo plāno ieguldīt bankas dibināšanā. Latvijas televīzijas aptaujātie eksperti ir pozitīvi noskaņoti par uzņēmuma izredzēm naudu piesaistīt, bet vienlaikus viņi norāda arī uz riskiem. Par visvairāk Iļa Koziņš. Akciju sākotnējais publiskais piedāvājums ir pirmā reize, kad uzņēmuma akcijas parādās biržā. Katrs, kurš iegādāsies uzņēmuma akcijas, automātiski kļūst par tā līdzīpašnieku jeb akcionāru. Ja uzņēmums attīstās, augtā vērtība un akciju cena. Līdz ar to, ja uzņēmumam veicas, var nopelnīt gan uzņēmuma dibinātāji, gan jaunie līdzīpašnieki. Parasti uzņēmumi iet biržā, lai palielinātu kapitālu vai uzlabotu reputāciju. Indexo mērķis ir lielāks. Mēs ejam šo IPO ceļu, lai veidotu patiešām klientiem piederošu banku vai finanšu pakalpojumu grupu. Mēs vēlamies, lai mūsu akcionāru loks būtu iespējami plašs. Mēs vēlamies Latvijas mazajiem investoriem, Latvijas mūsu klientiem, mēs vēlamies dot viņiem iespēju piedalīties Indexo tālākajā izaugsmē. Tiktu veidota banka, finanšu pakalpojumu grupa, kuras intereses ļoti labi saskaņētu ar Latvijas sabiedrības interesēm. Pēdējos gados vairāk uzņēmumu Baltijā ir emitējuši akcijas. Igaunijā privāto investoru aktivitāte ir lielāka, kamēr Latvijas iedzīvotāji pagaidām ir kūtri šādu finanšu instrumentu izmantošanā. Viņi galvenokārt uzkrājumus izvēlas veidot banku noguldījumu veidā. Viens ir finanšu zināšanas par finanšu instrumentiem, par finanšu tirgiem. Otrs ir, protams, arī riska apetīte. Respektīvi mūsu cilvēki ir vairāk konservatīvāki un izvēlās drošākus uzkrāšanas veidus. Tas droši vien saistīts ar negatīvo vēsturisko pieredzi. Savukārt ieguldījuma akcijās nav tik droši. Tās pērkot, iedzīvotāji faktiski maksā par uzņēmuma varbūtējām nākotnes veiksmēm. Vienlaikus ideja par bankas izveidi varētu motivēt daļu iedzīvotāju iegādāties Indexo akcijas. Būs cilvēki, kurus uzrunās tās, ka tā ir vietē uz Latvijas kapitālā no jauna izveidota tāda tā kā jauna, moderna, progresīva banka, bet galu galā visticamāk tirgu spēlētāji nebūs gatavi tik viegli atdot to tirgus daļu jaunam spēlētājam. Vēl viens risks ir uzņēmuma Indexo šaurā specializācija – noguldījuma pārvalde. Tas ir pretrunā vienam no svarīgākajiem investīciju principiem – nelikt visas olas vienā grozā. Jo koncentrētāks biznesa modelis, jo lielāka varbūtība, ka pamainoties ārējiem vai iekšējiem apstākļiem, biznesam vairs neveicās tik labi, kā sagaida investori. Kā rezultātā tas atspoguļosies uzņēmuma vērtībā un akcijas cenā. Un tomēr Latvijas televīzijas aptaujātie eksperti pozitīvi vērtē Indexo izredzes piesaistīt 7,5 miljonus eiro publiskā piedāvājuma laikā. Ilja Koziņš, Ainis Kupčs, Andris Sarma, Latvijas televīzija.